tietura. Väntäs ilma. Pietura, Palangas iela. Pietura, Kurmājas prospekts.
Nākamā pietura – Radio iela. Nākamā pietura – Rīgas iela. Nākamā pietura – Raiņa iela. Thank you.
Nākamā pietura – pārbrauktuve. Nākamā pietura – Sliežu iela. Pietura – Būru iela. Pietura – Šķēdes iela. Pietura – 15. vidusskola.
studentu Rotas iela.